Ampiņa, kontakts, vadiņš. Tā. Tā. Tā, lampas. Tā. Kontakti. Kabelis. Te, un šeit četiem slēdziem, viens, un viņi pilniem bišķi traustos vien, nezinu, pārkars, varbūt kaut kas pavājiņi kaut kādi, uzsils un izslēdzās, tā, te, un, ko, tur iešķipsilē, tā, te ir. Tā ir iekšā. Pilnākas. Ir, jā? Un skapītis. Esam. Ieslēdzās. Viss.